Tas nav bezsāpīgi. Tiešām. Ja? Bet tajā pašā laikā tas arī nav, teiksim, kaut kāds krīzes iemesls. Ja? Jā, bezdarbs mazliet pieaugs, bet ņemot vērā, ka darba tirgus ir silts, ja? Līdz ar to cilvēkiem darba iespēja atrast būs. Protams, tur ir reģionāli jautājumi, ja? Teiksim, ostu jautājums, tur ir Daugavpils jautājums, tā dzērsim, tā tālāk. Bet viss šīs ir izcināmas lietas. Un šajā brīdī, nu, ja mēs runājam par saviem uzņēmumiem, arī par Latvijas ekonomiku, nu, ja sāp zobs un tas zobs ir neārstējams, tad labāk to izraut. Ja? Protams, vislabākais būtu, ka to darīt ne tikai Latvija, bet viss reģions. Ja? Jo, ja šīs plūsmas iet vienkārši apkārt, ja, tad nu, Krievijai no tā sliktuma nekāda. Ja? Līdz ar to tas ir reģionāls. Pēc iespējas labāk ir reģionāls risinājums. Bet tā pašā laikā no Latvijas ekonomikas skatoties ilgtermiņā, tam būtu, nu diena nebūtu ļoti paliekoša negatīva ietekme. Ja? Cilvēki atrast darbu citur, augstāku ražīgumu nozarēs, cerams apgūt jaunas prasmes. Protams, nav vienkārši, ja? Bet sadarbība ar Krieviju ir kā tāda sēdēšana uz pulvermucas. Ja? Jebkurā brīdī var beigties, aktīvus var atsavināt, to mēs redzam pa perimetru. Ja? Kāpēc mums meklēt laimi tirgos, kur mūs grasās nožmiegt? Ja? Meklējam laimi kaut kur citur. Vai ne? Līdz ar to bildi ir absolūti vienkārši, gan ētiski, ja? Gan ar ekonomiski. Šīs lietas ir vienā virzienā. Paldies.